Kopš publiskajai slidotavai Jelgavā Pasta salā izbūvēts jumts, nav atcelts neviens slidošanas seans. Ziemas sezonā šeit vairākas reizes nedēļā treniņus aizved arī Jelgavas ledus sporta skolas audzēkņi. Slidotavas jumta pamatā ir lielizmēra līmētas koka konstrukcijas, kas tapušas šeit pat Jelgavā. Pilsētas pašvaldība jau ilgāk laiku tā diskutējām par to, kādu veidu jumts varētu būt. Šeit bija slidota un bija doma jumtam. Un tagad parādījās pirmās, teiksim, skits un tāda vizualizācijas. Te visiem likās, vai cik milzīgs smaga, mēs te tagad netur taisīs no metāla, tas būs vieglāks optiski, jo kokam ir tāda īpašība, ka bildē viņš izskatās tāds smagnējs. Tad, ka uzliek, tad šīs konstrukcijas ir ļoti lielas un tādas tad uzliek, tad uzreiz viņa liekas viegli un graciozi. Un arī šāds jumts liekas kā vienkārši, bet šeit ir 20 metri laidums un diezgan liels piepūlstais konstrukcijas stūros. Un tad mēs kopā ar inženieriem, projektētājiem domājam arī tos risinājumus un kaut ko arī laboratorijās patestējām. Un radās šādi būku, kuri pagājušajā gadā ieguva arī gada būvas balvu konkursā, kur koka ēks. Koka ēka konkursā Latvijā. Jā. Mums vienkārši ir jāsarod ar koks, kā viņu gan lietot, gan kā ražot, gan kā projektēt. Tas viņš jāpamaina tā attieksme pret koks. Un šobrīd jau tas ir izmainījies. Šobrīd jau arvien vairāk objektos izvēlās koks. Pateicoties tam, ko esam šodien rādījuši, gan teiksim, mūsu laboratorijas, gan to saistību ar ležošanu un arī šeit pilsētas, arī vēlme redzēt no koka. Mēs esam Latvijā arī iekustinājuši to koksnes izmantošanas tādu industriālā mērogā to procesu, kas šobrīd ļoti strauji notiek Eiropā un Ziemeļamerikā un Austrālijā. Tur tādas koka būvas šobrīd būvē, ka faktiski tur cepuri krīt no galvas nost, ka skaties uz viņu uz augšu. Ne? Šobrīd Latvijas būvnormatīva paredz iespēju būvēt koka ēkas līdz pat 6 stāvu augstumā. Mūsu valstī kokapstrādes nozare ir viena no vadošajām, tāpēc ir ļoti nozīmīgi izmantot šos vietējos būvmateriālus, jo Latvijā ir gan zinoši būvnieki, gan arī arhitekti. Koka ēkām ir dažādas priekšrocības, tai skaitā tām ir augsta uguns noturība. Par to ir pārliecinājušies pētnieki Meža un koksnes produktu pētniecības un attīstības institūtā, kur laboratorijā tiek testēta dažādu celtniecības materiālu ugunsdrošība. Latvijā mēs darām ugunsreakcijas testēšanu. Tas nozīmē, kā materiāls reaģē, kad ir izcēlies kaut kāds aizdegšanās avots. Un koksne ir viens no tiem materiāliem, kurš ir daudz diskutēts. Koksne ir degoša un mēs zinām, ka koks izmantojam kā kurināmo materiālu, iegūstam diezgan lielu enerģiju, bet ir arī daudz stereotipi, kas mums bieži vien liedz izmantot koksni būvniecībā, piemēram, ja saku, ka koksni ir degoša, tāpēc neizturīgi. Patiesība ir tāda, ka katram būvmateriālam ir sava vieta, un tas, ko mēs darām šeit, mēs nosakām viņu uguns reakcija, kā viņš reaģēs uguns iedarbībā. Tātad kopā Eiro klasifikācijas sistēmā ir 7 klases, un visas būvstrādājumus mēs varam iedomāties, ka mēs iedalām tādās 7 grupās. Un šeit mēs tieši to arī darām. Ja? Tātad mums atved koksnes materiāls, mums atved siltumizolācijas materiāls, mums apšūva materiāls, dažādas produkti nonāk pie mums, un rezultātā mēs, piemērojot noteiktas testa metodas, faktiski pārbaudam šī materiāla degtspēju. Šajā laboratorijā tiek lausti stereotipi par koksni kā bīstamu celtniecības materiālu. Mūsdienās ražotāji būvmateriālus no koka cenšas padarīt daudz drošākus, apstrādājot tos ar dažādiem ķīmiskiem materiāliem. Mums Latvijā ir pietiekami zinoši cilvēki, kas prot un var būvēt no koka. Tas, kas jārada tāds jauns, tā ir attieksme, tās ir tradīcijas, principā, izmantot koksni vairāk. Tā ir arī katra individa, katra cilvēka attieksme par to vidi, kur viņš atrodas, kā viņš reaģē, piemēram, kaut kā elementāru trauksmes signālu. Ja? Ja, teiksim,
ļoti dažādu reakciju cilvēkiem var novērot, un tas diezgan daudz ko nosaka. Ja mēs rēķinām kaut kādu evakuācijas modeli, un mēs redzam, ka mums ir tradīcija tāda, kad īpaši nereaģē, kad ir trauksmes signāls, ja? Tas nozīmē, ka viss evakuācijas aprēķins kļūst nepareizs tajā brīdī. Ja? Teiksim, tas arī ir principā sabiedrībā jāmaina tā attieksim pret šīm drošības sistēmām, kas ir uzstādīta. Lai tirgū nonāku tikai kvalitatīvi koka celtniecības materiāli, meža un koksnes produktu pētniecības un attīstības institūtā notiek koksnes un to izstrādājumu fizikālā un mehāniskā testēšana. Šis process tiek veikts saskaņā ar starptautiski atzītiem standartiem. Dēļas testē vairāk, lai pārbaudītu, cik precīzi ir kāda jaunā šķirošanas mašīna uzņēmumā, ir sašķirojusi tos dēļas nesagraujot. Mēs vienkārši pārbaudām tās mašīnas precizitāti, nu, salaužot nu, reāli, cik tas dēļas stiprs ir. Tāpēc, tieksim, tie tīri dēļu testēšana mums ir retāk, tad, kad kāda jauna tehnoloģija tiek ieviesta. Mums pamatā testējam līmētos materiālus, jo līmētie materiāli šobrīd pamatā dominē būvniecības tirgū. Un tur arī pārbaudām stiprību. Bet tieši konkrēti šajā vietā mēs pārbaudām šo līmēto konstrukciju ilgusturību skarbos izmantošanas apstākļos. To sauc par tādu delaminācijas testu, un viņš sevi ietver to, ka no uzņēmuma tiek atvests teiksim, paņemt šādu paraudziņu. Tie paraudziņi tiek ielikt vispirms autoklāvā, kur viņi piedzīt pilna ar ūdeni zem spiedienu, un tad šajā žāviešanas kamerā viņi ļoti strauji, teiksim, 24 stundās tiek izžāvēti. Un līdz ar to tie spriegumi, kas rodas koksnē žūstot, viņi ļoti izteikti spēcīgi ir. Un pēc tam mēs šo paraugu vērtējam. Dabīgi, ka koksne tādos skarbos apstākļos viņi saplaisās, veidojas šāds plaisas, bet nedrīkst nākt vaļā līmes šūm. Teiksim, šis paraugs, ja mēs pasmēsim, viņš būtībā ir ideāls. Tikpat būtiski kā pārbaudīt dažādu koku būvmateriālu un būvkonstrukciju izturību, ir testēt koka mēbeles, jo tās atrodas mums visapkārt un mēbeles mēs izmantojam ikdienā. Šeit testēšanas laboratorijā dažādos veidos tiek rūpīgi pārbaudītas bērnu mēbeles, mājas mēbeles un biroja mēbeles. Testēšanā, nu, pat iekļaujās mazliet vairāk, nevis tik cik viņi iztur, bet pats sākumiņš ir tīri šo izmēru un vai mēbeli ir droši kā tāda, teiksim, vai bērns nevar kaut kur iesprūst. Un iesprūšana, tad mums jau var būt galvas iesprūšana, kakla iesprūšana, pirkstu iesprūšana, ekstremitāšu iesprūšana un tā tālāk. Un, teiksim, tāds viens vizuāls variants, kā mēs varam saprast, kā tas ir, ko nozīmē iesprūst. Ja? Teiksim, pats pirkstu iesprūšana, ja teiksim, kaut kādas prauga, jebkurā vietā gultajā, starp redelītēm, kaut kādās izbīdījumos, ir tik liela, ka pirksti šļūk mums ārā, tad tā nav tā kā bīstamība. Un te, kad šī sprauga paliek aizvien šaurāka, tad bērnam kustoties, ja, rodās iespēja traumēt pirkstiņus. Vienu, divus, trīs vai visas piecas. Nu, un attiecīgi tāpat uz apaļām lietām. Nu, pats klasiskākais ir bērnu galviņa. Un katram ģimenei ir gadījusies situācija, ka bērniņš kaut kura galviņa ir iekļuvis, un atpakaļ virzienā nevar izkļūt. Šo situāciju, lai izķertu, tad mūsiem ir teiksim tāda maza, ļoti maza galviņa un ļoti liela galviņa. Un doma ir tāda, ja bērns kaut kur šo te galviņu spēj dabūt cauri vienalga kādā vietā, jebkur, tad ir jāspēj dabūt cauri arī šī te lielā zonde. Nu, šajā gadījumā ir situācija, ka bērniņš var galvu dabūt cauri un ir liels risks, kad bērniņš var arī nu, šajā te pauzā palikt. Pie šī atvēruma jau iet arī lielā zonde cauri. Tas mums ir nodrošina to, ja bērniņš tur ar galviņu iekļūs, tad ir 100% garantija, ka viņš ar šo te galviņu izkļūs arī atpakaļ un nebūs nekāda lielā bļaušana un brēka pēc mammas. Tad tā ir tā pirmā daļa, ka mēs izējam pēc izmēriem cauri, vai tā mēbele vispār idejiski ir droša, nav droša. Un tad nākamais pasākums jau ir tāda statiskā slogošana, kad tu spiež, nu tā, riktīgi virsū, tur 100, 120, 50 kg. No visām pusēm, no dažādās variācijās, ja tā ir ar trepītēm, tad attiecīgi arī uz pakāpieniem. Nu, ja visu šo te konstrukciju mēs statiski pārbaudām. Un trešā pozīcija jau iet uz ilgu izturību. Jo mēbeles mēs lietojam gadiem,
Un tad, lai nav situācija tāda, ka mēbeli it kā jā, viņa turās, bet turās īsu brīdi kopā. Un tad šī te ilga izturība, kas ilgst nu, nedēļu divas kopsumā, tad dod mums garantiju, ka šī te mēbele kalpos mums nu, tur pietiekoši ilgu periodu. Teiksim, nekādas detaļas nevar atvienoties, nevar būt tāda situācija, ka bērns mazliet paspiež un kaut kas atlec vaļā. Tādā veidā iztestējot, mēs konstatējam, ka šī te mēbele ir pietiekami laba. Varbūt tas viens atsevišķs punkts, kas reti, kad aizdomājās, ka mēbeles mēdz arī gāsties. Ir sevišķi tādi skapīši, kumodītes, kuras ir šaurākas, un atverot visas durtiņas vaļā, atverot visas atvilknītes vaļā, un bērnam tiecoties pēc kaut kādas mantiņas, viņš mēģina vēl uzkāpt uz tām atvilknēm, un šī te kopsuma noved pie tā, ka tas sāk gāsties. Nu, un ja tas uzgāžas uz bērna virsū, tas var beigties ļoti dažādi. Arī to mēs skatāmies dažādās variācijās, kad skapīts ir pilnīgi tukšs, kad skapīts ir pilnīgi piekrauts, tur tāds 5-6 stabilitātes testi ir. Pieredzējuši eksperti atzīst, biežākās kļūdas, ko pieļauj ražotāji, ir tieši izmēru neatbilstības. Tomēr speciālisti ir atsaucīgi un gatavi palīdzēt ražotājiem, lai izveidotu drošu un kvalitatīvu produktu. No mūsu puses vai no laboratorijas puses viņš iegūst testēšanas pārskatu, kurš attiecīgi ir pēc Eiropas normatīviem izstrādāts, tad Eiropā ir prasības, un mēs novērtējam, vai šī te mēbele atbilst prasībām. Un tad ar šo te pārskatu viņam ir nu, ļoti plašas iespējas. No tāda viedokļa, pirmkārt, viņš konkurences ziņā jau var izvirzīties, ja citi ražo tādu pašu produktu, bet viņš nav novērtēts, nu, loģiski, ka šeit ir priekšrocība. Viņš uzreiz arī garantē, ka šī te mēbele tiešām ir droša, jo, kā mēs zinām, Latvijā, lai arī mēbeļu industrijā nav, nu, šī testēšana nav absolūti obligāta kā būvniecībā, bet tik un tā, viss, ko mēs pārdodam tirgu, viss, kas tiek nonāk līdz patērētājiem, viņam jābūt drošam. Un tad viens no kolosākajiem variantiem, kā to panākt, ir šis te testēšanas pārskats, un tas dod tiešām to pārliecību, ka mēbeli ir droši. Meža un koksnes produktu pētniecības un attīstības institūtā nozīmīgs ikdienas darbs ir koksnes kurināmā materiāla testēšana. Šeit no dažādām Latvijas katlu mājām nonāk sasmalcināta koksnes šķelda. Laboratorijas speciālisti veic dažādus testus, lai noteiktu tās kvalitāti. Mums ir ļoti liels termocentrāls, kas izmanto šķeldu, un šie klienti, tad, kuri piegādā, tad no katras kravas tiek noņemts paraugs, atsūtīts šeit pie mums, un mēs nosakam dažādas īpašības. Šeit notiek šeit žāvēšanas skapjos, notiek mitruma noteikšana, tiek salikt šķeldu vanniņās un salikt izžāvēt un pēc tam svērt un noteikts koksnes mitrums šķeldās. Izmantojot dažādas iekārtas, iespējams noteikt kurināmā materiāla galvenos parametrus, kas raksturo energoefektivitāti, piemēram, mitrumu, siltumspēju un pelnu saturu. Šis ir tas saucamais kalorimetrs. Mēs viņu saucam par skābekļu bumbu iekšēnē, ar kuru mēs nosakām, cik daudz ir enerģijas. Caur dzirnavām samaļ tad šādas paraudziņus. Un tad mēs sapresējam aptuveni 1 gramu tabletīti, kuru liekam iekšā tad šādā tīģelītī. Paraugu liekam iekšā šī skābekļa bumbā, kur tad mēs uzpildam ar skābekli un liekam iekšā šādā cilindrā un piepildam ar 2 litru ūdeni. Un tādā veidā mēs liekam šeit iekšā, jo tests beidzies mums ir. Un tad notiek tas aizdegšanās iekšā, kokvilnas diedziņš, kas iekvēlojas un aizdedzina, un pēc tā arī šis termopārdevējs, kurš izrēķina, pa cik grādiem uzsilst ūdens, pēc tā arī izrēķina to koksnes siltumadi. Bet nu gan dosimies uz vietu, kur top lielizmēru koksnes konstrukcijas. Šis ir uzņēmums IKTK, jeb inovācijas koka tiltos un konstrukcijās. Uzņēmums specializējas lielizmēru koku konstrukciju pētniecībā un izstrādē. Uzņēmums investē vēl papildus līdzekļus, uzbūvēja šeit vēl šo angāru pašu spēkiem un tika iegādātas arī iekārtas un arī teiksim, šī apstrādes iekārta ir ļoti gudra mašīna, viņi var apstrādāt detaļu, kur iet iekšā
4 metri, 40 metri, tā tik liela detaļa. Tās lielās konstrukcijas, kuras šeit var izgatavot un kuras arhitekti sazīmējuši, viņas ļoti bieži nav taisnas, viņām vajag visādas urbumas, visādas iefrēzējumas. Un kamēr nebija šīs iekārtas, tas viss bija jādara rokas instrumentiem, kas daudz ilgāk un arī nav tik precīzi. Šobrīd ir faktiski patiešām no projekta, tiek visa informācija nosūtīta uz mašīnu un mašīna pat, kā redzat, strādā, neviena tur klāt nav. Lielizmēru koku konstrukciju pamatā ir līmētas detaļas, kas šeit tiek īpaši rūpīgi sagatavotas. Kokam ir tādas vainas, kuras nav pieļaujams, tās izgriež ārā un ar tādu smuktu ķirtapiņu saudzē kopā. Un tāpēc šeit jau tas materiāls sākotnēji tie dēļi tiek izšķirot, aizzīmēts vainas, kas jāizgriež ārā, izgriež saudzē un saudzē tik garas dēļus, cik mums ir garas detaļas, un pēc tam līmē un tā, tas un beigās to interesants lietas. Katrs pasūtījums uzņēmumā vispirms prasa rūpīgu pētniecību projektēšanu un tikai tad sākas darbs pie konstrukcijas izstrādes. Arī šobrīd uzņēmumā top koka tilts, kurš ceļos uz Norvēģiju. Mēs veicām tādu lielu pētījumu, tādu praktisko pētījumu līmēt jau noimpregnētas, piesūcinātas dēļas kopā un pēc tam viņas vēlreiz var piesūcināt vēl pa virspusi. Mums tepat blakus ir tāds mešs pilsētā, tāds Langervalds mešs. Mēs uztaisījām tās 8 tiltiņas, tāds projekts bija katrs savā tehnoloģijā un viņas monitorējam. Un arī šeit salīmē tās koncepcijas dažādos veidos, dažādas apdaras. Un tā ir tāda arī laba, teiksim, informācija uzņēmumam tālāk jau ražojot lielas konstrukcijas. Un šīs ir faktiski sagatavs, no kurām taps ir ļoti liels tilts Norvēģijā. Šis tā kā salīmē tāda atsevišķa dēlīša, kur mēs tam tiks salīmēt lielā blokā. Šovasar uzņēmumā vērienīgs izaicinājums bija radīt akustiskos vairogus jaunajai meža parka estrādei. Arhitekts izvēlējās, ka jumts būs no metāla, bet lai tur skanētu labi, vajag akustiskos vairogus. Un tāpēc ir ļoti daudz, viss jumts dažādi lielumi šādi izliekti vairogi ir, un tos šī uzņēmumā vairākus mēnešus taisīja. Šis vēl viens no pēdējiem, bet viņi bija no ļoti lieliem, kā 5-metrīgiem gandrīz vai līdz pavisam maziņiem. Atšķirībā no citiem materiāliem koks jau nevar saspiest metālu, mēs varam pastiept, izstiept, bļodiņu uztaisīt. Koku mēs divos virzienos varam, bet ja mums vajag bļodiņu uztaisīt, tā vai ļoti plānu, vai arī jādomā kaut kādas viltības. Un šeit arī tās viltības, ka tik iekšējos slāņos izfrēzēt tukšumu, kur liecot izvietoties tam saplāksnim. Jo viņš ir no saplāksņa taisīts, bet kā konstrukcija viņa ir ļoti sarežģīta tehnoloģija un unikāla un tiešām sabrīnoja, kā puiši tika galā to. Tāpēc jau ir sākotnē šis projekts veidojās kā tāds puszinātnisks projekts, kur prototipi, jo tā mācīšanās jau notiek caur konkrētiem objektiem. Viņi jau neražo, teiksim, šādas jumtiņas terasēm kaut kur daudz. Ir vienai estrādē tāds, citai atkal cits izaicinājums. Tiltos atkal mēs redzējām citu lietu. Visu laiku katrā objektā ir kaut kādas jaunas lietas, kur labi noderīja tāda pieredze, bet reti jau, kad ir pieredze, katrā objektā ir kaut kāds specifisks, kur jādomā, kā to izdarīt. Blakus ražošanas ēkai šogad tapus arī moderna masīva koka biroja ēka. Tās būvniecībai nepieciešamie koka paneļi izgatavoti šeit pat rūpnīcā. Radās ideja salīmēt viņu vienkārši lielos blokos, tā kā tas šeit ir. Un šeit jau vairāk nevajag kaut kādu lielu stiprību, te vajag tikai lai viņš veidot masīvu konstrukciju. Un šeit ir 3-6 cm, laikam biezas sienas, un viss ir masīvs, tāpēc te ir pamēģināts arī, kā var imitēt, ka būtu dēļu siena, iefrēzētas tās gropas iekšā.
Un būtībā šinī, kā mēs tā sakām, četri vienā šinī sienā te ir nesošā konstrukcija. Šeit ir siltumizolācija, šeit ir iekšējā apdara un ārējā apdara. Te nav nekas jāliek virsū. Te ir vienkārši izķemmēts ārā ir gadskārts, lai viņi tāds smuks raupjums ir un nokrāsots. Un iekšpus ir pilnīgi tas pats, tikai nokrāso. Viss ir gatavs. Tad panels, tā kā mums tāda gudra mašīna ir, tad visos stūros ir iefrēzēti tādi, nu, pēc klasisko namdaru principu tāds savienojumi. Viņi vienkārši sabāz kopā tā kā tāda Lego. Te nav skrūvs. Te vienkārši salikts iekšā ir un samontēts. Arhitekts un arī tie, kas dzīvo iekšā, viņi nu, uzskata, ka te nav vajadzīga nekāda kondicionēšanas iekārta nekas, ka tas koks pats regulē klimatu. Te nav ventilācijas, nekas tāds, viss vienkārši iet iekšā. Nu, vienīgā lieta, kas bišķi akustika bija jāatrisina, jo koks ir labs mūzikas instruments, bet viss pārējais ir, viss tajā materiālā ir iekšā. Viņš ir gan, kā es teicu, gan konstrukcija materiāls, gan bija kā kondicionēts telpai, ka notiek nu, klimata uzturēšana. Ir arī tāda dzīvojuma māja uzbūvēt jau vienu un arī vēl interesanti ir, kas kaut ko tādu gribētu. Tāpēc ļoti svarīgi, nu, ka šeit uzkrās to pieredzi, kā nu, var uzbūvēt. Un pie tam šajā uzņēmumā šis materiāls nav speciāli pirkts priekš tās ēkas. Vienkārši nopērkot materiālu, viena daļa nu, paliek kaut kur citur, vai no viņu nu, maldu briketēs, vai vienkārši kaut kur iztirgot pa lēto. Tā izdomāja, mašīnas ir, salīmē, apstrādā, samontē, smuki kopā, māja. Milzīgs izaicinājums Jelgavā, kas īstenot šovasar, bija brīvdabas koncertzāles Mīteva būvniecība Pastasalā. Lai šo ieceru īstenotu, kopā strādāja augstākās klases profesionāļu komanda – arhitekts, pētnieki un būvnieki. Šeit redzamās lielizmēra liekti līmētās koku konstrukcijas ir līdz šim lielākās Baltijā. Šī ir vieta, kur ļoti labi parāda, teiksim, šo koksnes iespējas, jo arī nu, šīs ēkas arhitekts nu, šo objektu arī nu, ļoti lepojas. Viņš saka, tā ir vienreiz tāda vieta, kur ražotājs ir izpildījis arhitekta ieceres, jo parasti nu, arhitekti nav apmierināti, kā viņa ideja realizē, bet šeit viņš ir ļoti apmierināts un lielā mērā tas ir pateicoties šim materiālam, ka mēs varam izveidot šādu nu, konstrukciju, jo viņa tā doma bija, ka tas tā kā gliemežvāks šeit Lielupes krastā atrasts gliemežvāks un tā radās tā ideja, ka veidot šo jumtu. Un nu, tā ir nu, masīvi līmēta koks, nu, un tie laidumi arī unikāli ir. Šeit tas lielākais laidums ir 60 metri, un tas tāds būvs nav Latvijā, un arī Baltijā nav, un Eiropā dažas tik ir. Un tāpēc tas ir tāds. Un arī interesanti, ja mēs runājam par to ilgtspējību, tad teiksim, tas koks, kas izmantot šeit šajā ēkā, Latvijas valsts mežos izauga 8 minūtēs. Tagad katrs 8 minūtes ir tik mums izaugt tik daudz koksnes, ka mēs varētu uzbūvēt šādu lielu koncertu zāli. Koncertu zāle Mīteva ir jauns rekords Latvijas būvniecības vēsturē. Vienlaikus arī milzīgs atspērienu punkts koka būvniecības attīstībā.